What a wonderful world. Ja gribat redzēt piedzīvojumu, skatāties! Tikko ieradāmies. Pēc tāds zemes ceļa bija jābrauc kaut kādu kilometru garumā. Cik ir pūkstens kaut kādu? 12 vairāk? Bez 21, jā. Nē. Nu labi, saurēt mēs nebūsim. Tas ir kaut kādas 6, un domāju, kilometri nav jākā. 3,5 kilometri. Jāiet. Nu, jā. Jākāp. Jā. Šaukt. Kalnā augšā. Šaukt. Viņš diezgan stāvs. Es tādā arī neskāpus. Nē. Nē. Redzēsim. Lama ekipējums jau gatavs. Ko? Ko tur dar, ko? Dzer ūdeni. Parāsot somu, ūdeni. Ūdens muguru somu. Cita 2 litri iediekšā? Jā. Aptuveni, jā. Ideāli. Bišķiet izlai ārā, kam var skrūvē viņas. Nu ko, pašli. Tā ir neko zīme, tā arī 3,5 km gāja. Cik nespēju rakstīts ir, kad no 7 rītā līdz 4 vakarā atvērts. Nu, es nezinu, pēc pāris stundi cita. Ā, tas ir domāts augšā varbūt ar kāpi. Tādā veidā. Nē. Labi. Aiziet? Aiziet. Gatava? Jā. Pastāvs kāda te bambus. Ritīgi, vārdus sagravējuši. Nē? Jā. Ritīgs tā. Stiliņi. Nevar jau teikt, bet lauma, lai es vēl neredz, ka priekšā. Jā, pērkeķi. Pērkeķi. Es jau te nevis mērkeķi, ne pērtiķi, bet... Kas tas? Pērkeķi? Pērkeķi. Nē, es gribēju minēt to, ka no Maurīcijās nav čūsks. Jā, viņa ļoti bēlina čūska. Vismaz internets man tā teica. Ja, kur tie mēģiņi palika? Kur ir? Kur? Rek viens lēna, tur. Ko kā? Jā, tur tālāk, kur? Nezinu, agresīvi, nav agresīvi. Nav nevis. Skatās no krūmiem, tas liekas tur. Kā jā, man liekas. Ja tu viņam tas jau nedaudz ies virsū, viņš jau tev arī nāk. Nu, bet taču gribās tuvāk pie viņa. Spaini viskām ietām pastāv. Bet pirmie mērķiķi, ko mēs redzam. Jā. Par tās pirmie savies dzīvnieki. Atskaitot putniņus. Nu, putni arī, jā. Redzējām daudz. Ļoti krāsēni skaits. Pastīšu, pa ko. Tas tiešām ir sen. Tas mums uz to? Nu jā, kas ir mērķiņi, kur te nedzīvo tādā vietā. Paskaties uz šitā. Wow. Wow. Ej, tu no. Kāds viņus to? Tas ir tas baobaks, maškā. Nu, ne. Kas tas lomi? Kas tam teiš? Sanāca, izdevās. Lai gaidīju šobrīd. Zirmeķi teikums, bet tas zirmeķi. Aha. Nezinu. O, dzirdzu. Kur aizskrēja? Ai, dievs, pa ko? Pētnieki. Reāli jau ir tik karsti. Tad mēs uzgājām 100 metrus. Šis būs ļoti krūts gājiens. Kad tas karstums dara savu. Jā. Tā mēs nonācām pie secinājuma. To, ka jāvēl kākam. Krakls nost. Nē. Kādi jāiet. Šo kādi. Šo no karstumā. Nē, jau viss labi. Kā novēl krakli, kā tā... Uzreiz saulu. Saulu spīdēja. Nē, man arī ir jānāvāk, es nesaprotu, kāpēc es uzvilku krēpu. Vēl divas pēc. Lai pleciņas nenospiešu somu. Ā. Lūks nost? Nu, labi. Nu, jā. Labāk nost. Tā. Nē. Jā. Ir labi? Labāk? Jā. Nē. Kaut kas apkārt visu laiku čam. Liekas, ka... Ja neredz, kur un kas. Nē, nevar neparādīt šādas te kokas. Ko? Ai, dieniņā. Kaut kādās tajās piedzīvojām filmās aptuveni visas. Džumanži. Pastāvies kā apaudzis viss. Un interesanti tas, ka nekāda baigi bīstamā dzīvnieku šeit neesam. Es tik nevaru, man ir jāiet. Ko? Es tiešām saikam, ka ir čūkas. Pats uzkāpa koku nebīstu. Čūslas. Čūs,
jau gan bija paprāts, kā te iet kaut pa tādu, bet... Tas ir zaušķi. Vau. Kolosāli. Ko jāpaņem pirmā pauzīte? Ar skatu. Tādā... Ko redzēt, pilns ar kaitotājiem, ne? Tas gan nopietnis. Treniņš tā kāpšana kalnā. Ja? Tomēr. Nu, ko teikt? Ko? Labi. Kā deg, vai ne? Kā deg. Kā svīst. Kā svīst. Cik karsti. Cik labi. Labi, mēs labi pamiendāsim vienu šorkētu uztaisīt. Neiet pa ceļu. Iet pa šeit, reik uzreiz augšās to ceļu. Varēs, ko? Rēķini, ka baigi slīd, tev rokām kaut ko jāturās itīgi. Es pats pat nezinu, kur vēl ir tās kājas. Reāli tā, ka slīd tiešām. Tā, ka ļoti slīd. Bet vajag tā. Jā, neslīdāt nebūtu interesanti. Vau, mūs saņemies. Pagaidz, padošu to roku. Pieķeršam. Nu, rosim. Turies pie koka. Vajag šito, ne? Obligā. Obligā. Nu, reāli, iet gan stāv. Pašiņš kā akmens aizvēlās. Čau. Turamies, turamies. Galvenais ir turēties pie lietām, kas nekustās. Nopien? Jā, un atšķirt lietas, kas kustās un nekustās. Skaties! Ne. Putna ligzda. Putna ligzda? Nu, jā. Tiešām. Ņem kā suvenī, redz, māri Dodo putna ligzda. Uzliela. Nu, Dodo putnam viņa būtu tā kā pa mazu. Jā. Jā, viņam šitien te agrāk dzīvo tās putnas Dodo, kuras, jā, viņa tās nusasauc. Un viņš izmirst nav vērā. Bet ar to viņš tāds, kā simbols atstāsts tagad. Tas tāds bijis resnes un garšīgs un viegli noķerams, un tad ļoti ātri tas izmirst. Nu, jā, līdzīgi tāds pīļu vai zosveidīgais. Es kā slīdīt. Tā ir tā, ir. Tā ir ļoti viegli, lai slīdīt. Tas labs, viss slīdīt. Tā, kas visam lejā. Tā, te var pietrēki. Te var. Te var, te var. Tā, to. Labi, pagaidz. Tā arī var turēti. Pagaidi. Tu tikai... Dero. Dero. Kājas mēs nav. Nu kas? Nē, nē. Te, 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 te. Turi man turies itīgi. Turies itīgi pie rokas. Tāpēc, ka žagaris. As. Tā, jau man tagad uzkāpt turies pie kokiem. Uzmanīgi kājiem vienkārši pie akmeņa asas, tāpēc. Nē, man iedūrās zars kājiem vienkārši. Labi atzīšos, šitā gal nebija labākā ideja. Es pat nezinu, kur tā saka tagad. Nu, kā mēs tur notiekīsim tur? Labi. Nu, labi kājas sadiktrējām. Ko, laumas karība? Jā, prasīt. Parā. Nu, nē. Savam sieklā nesmā. Nu, nē, nu, es negribu tur likt sieklā. Kāpēc? Nu, nevajag. Tur ir cits kompres. Ko? Zars nav iedūries. Jā. Nē, es īstenībā tā kaut kā pazudu tas ceļš. Likās, ka vienkārši uzkāps šorka tā un iesgir maliņ te. Bet es nezinu, neizstāstu, ka tā ir. Varbūt ir. Varbūt nav.
Labi, es meklēju tālāk mēs. Kā iesvīdām. Tiešām eksīt. Mēs kakiņas visam. Es domāju, ka tie pēti. Nē, būs labi, reik ar malu noiesam. Tiks tur, kur vajag. Nē. Bet nu, jā. Ļoti šauri. Au. Bet tik vienā rododrendri. Rodai. Esam cik ļoti līdzi. Au. Wow. Tas ir kāda klīna. Mēs esam nonākuši pie kaut kā tā. Nu, kāds sajūtas? Ko? Ir piedzīvojami? Pārliecināts, piedzīvojami? Ko? Lai ko tu gribēji? Es man stētojumu rakstīt. Adventure! Vai ne? Ko gribēju? Ko? Tā, kaut kur jāatveikt, tad cauri. Un kaut kur tur. Esam izmetuši nelielu līkmiņu pa dumļiem, domājot krāpu. Nelielu. Viss noskrāpēts. Kurps netīrs pārsvīduši. Nonākuši. No rasmiem un zveķi, jā. No šajiem smācēt. Jā. Ir iedūrās, zem. Nu, piedzīvojums bija viennozīmīgi. Vai vajadzīgs? Jā. Tiešām? Noteikti. Protams, tā. Paskaties, tur mēs līdā. Nē. Nu, labi, tik trāk, nē. Tev vajadzēja iet daudz, ko pietrādīs. Bet jā, tu ķeries pie akmens. Nākamās vienkārši nokriņ. Jā, nu, diezgan. Diezgan bīstam vien bija. Tas man mierīgi. Jā, tikai mans klintī. Ieskaitot vienu. Tikām līdz klintī un sapratām, ka tālāk tā tā, ka kļūst tikai šaurāk bīstamāk un bažāk. Nē, aizgājām, viss jau būtu normāli. Tā tā, ka būtu gājis gribi to klinti. Kā man likās, izrādās, ka viņi iet pilnīgi visam kalnam apkār uz otru pusi. Mērķi cekot. Labāk šortkats neņem. Pilnīgi stāvu klinti. Jā, tā kā šortkats tu labāk neņem. Vispār labāk kalnās tā nebija. Atmaldījušies neesam un... Viss kārņībā. Nekas kā 500 metru liek smugā. Tagad 4 km nevis 3,5 droši. Nē, nu vienkārši liekas, ka iet taciņu ir grūti. Droši var iet džungļos iekšā. Jā. Atgriežoties uz taciņas, tā liekas kā... Es nezinu, pasteigtu eskalātoru. Tā nav jāiebūt. Nu jā. Esam kalna dienvidu rietumu pusē atnākuši, izdzīvojušies pa džungļiem. Un nedaudz piestāsim atvilkt elpu. Ļoti skaistā vietā. Nu parāds ir skaist. Kolosāla vieta. Un tas karstums, kas te ir vēl. Vau. Wow. Datelīte. Datelīte? Jā. Enerģija vai ne? Jā. Kā vispār? Ko? Nu, forši. Forši? Pirmā reize bija tādā biezoknī, kad tev visur ir jāturās, jāķerās, tev slīd akmeņi, krīt lietas virsū. Durās zari kājās, ārprots. Nē, nu kā piens nepajokam. Ja es pareizi visu saprotu, tad mums būs tagad jārāpjās tur augšā, to vietu. Tā, tur bija ļoti forši atpūtā. Mēs vienamies tālāk un te rakstīts tā, ka Beyond this point, dangerous climbing. Ka ļoti bīstam būs. Nu, protams. Ar elom. Mēs jau tā nedaram. Kurnu? Mēs ejam pa laikam ielikt vārts, tāpēc, lai, teiksim, pēc tam neviens nenāk pa tumps. Kaži tālāk netiec, jo tas bīstamais ir šeit laikam. Jā. Tāpēc tā ir. Tā varētu būt, jā.
Wow. Wow. Piestuši, piestuši. Kaj, ko? Es neticu, ka es kaut ko tādu dēļ. Man tas šis atbēno. Augstuma? Sēdz pat uz lielu. Vai tiešām vēl? Bail no augstuma. Ko? Šokies meitām. 11 reizes pārsniegts mērķis. 11 reizes at mērķis pārsniegts, iedomājies? Esam tikai pusē. Varētu būt pusē, jā. Kādiem trakiem pakāpieniem iekā. Rītīgi labs kardio, ne? Nē, normālās. Izdzīvojusi. Tik putniš. Dūj. Tikko gulē. Mājās, ne, gultā. Jā. Te jau lām, ko. Reāli notiek viss. Tikko gulējām. Gultā skatījāmies jūsu video. Pa visu šo te. Jā. Ko darīt, kad Maurīcijās? Un te jau pēc brīža tu te. Īstenībā te var darīt jau ko, viss ir ļoti labi. Tiešām tā, ka viss kas. Mēs braucām uz šajienu. Vienkārši katrā vietā var piestāst, un viss ir skaisti. Īstenībā tas ir tikai rītdienas plāns, laikam. Es pieļauju, ka braugu ir pa Plunmalu. Es baudīju katru vietu. Es domāju, ka rītā sāpēs visu muskulīšanu. Tieši, tieši tā, vajadzēs uz ko prasīt. Nā, labi, laižam. Tūlīt jau finišu šitam punktam. Ak, dieniņā! Ko? Pasaka, ne? Tik labi! Šādi izstāst laimīgs cilvēks. Kāds no sen redzēja? Ko? Es tevi skatījums krāsas. Ak, nu, ko laumē tikko bija tāds saviņojuma brīdis, kad laimes asaviņa pat noticēja, ko? Nu, a kā tu nepalaidīsi, ko? Tā, moment. Nu, laid, vaļa. Nu, laid, la. Lai, lai, tā. Labi, bet šis vēl nav gala punkts. Es nav aprikstām svārģiem un uzpačējām izbildē. Tu nevar parādīt to, kā tas ir. Nē. Es nestāvēju spriekšā, tad kāds ir otrā pusē. Kur ir galvenais skat? Mēs uzkāpām kalnā. Un mēs meklējām krustu. Un šeit viņš arī ir. Man mazliet reibst galvas, ļoti uzmanīgi. Ko sagaidījām saulīt arī, ne? Jā. Citas skats uzreiz pastās, ne? Citas krāsas. Jā. Nu, labi, kā tev ko kāpiens? Man patika. Man bija grūti. Jā.
bet man bija... Es lepojos. Es lepojos, ka mēs uzkāpām. Tu lepojos te, nopiec. Es lepojos ar sevi, lepojos ar tevi, lepojos ar mums. Bet emocijas tev tiešām bija? Man bija emocijas, jā. Tā, ka no sirds nāca ārā. Nē. Jo tas ir tik skaisti un grūti. Un tad tu, tev ir grūti un tu uzkāp augšā un tu redzi to skaistumu un tas ir, prātam, neaptaram. Tā ir, ne. Katrā ziņā baigi grūtais kāpiens nav. Es pieļauju, ka lietas līst, tur ir slidens, tad jā, bet tā, tagad vienkārši man liekas, tikas... Man liekas, es personīgi izskatās skriešu šādu uzskatu, tikai, ne. Pārsapēlēt, ka tas ir kalma. nevajag pārspīlēt. Nu, bija šī, tā var. Čuči. Nu, bija tā, ka bija jāpiestā jelpa ievilkt, bet... Jā. Man jau šķiet, ka jebkurš varētu uzkāpt. Jā, reku, es arī dabūju savas pirmās asins, first blood. Un lāmai šeit uz kājas. Gan arī vienā vietā mums te cita, ne? Ja tā skatās. Man vairāk uz ceļu tikai. Jā. Sviedri un asins. Lai tikt šeit augšā, ne? Jā. Jā, šeit ir krusts, uz kuru mēs šobrīd stāvam, un tas šeit ir tāpēc lāma, kā? Tā ir piemiņas vieta vergiem, kas masveidā aizdarīja pašnāvību, kad viņiem likās, ka viņas nāk ķert un sagūstīt, lai vēlreiz nodot verdzībā. Bet īstenībā? Jā, bet īstenībā viņiem vienkārši nāca pateikt, ka verdzība ir beigusies un viņi ir brīvi, bet viņi nobijās un viņi nolīdz no kraujas, jo viņi negribēja iedot. Otrreiz iet apakaļ verdzībā, jā. Reāli, es pat nepamanību, bet izrādās man viss roka ir mušā. Oh my god. Es ceru, ka nepalikšu pēc tam milas plankumu kaut kādu. Nu tā, šeit aptēni esam pavadījuši tagad cik ilgi? Ilgi. Kā pusotru stundu, man liekas? Jā, varbūt pat divas. Tagad lēžam lejā. Cik ilgi mēs kāpām augšā? Nu, to es nezinu, bet mēs noskaidrosim, cik ilgi mēs kāpsim lejā. Jā, tagad ir 5. Jā, 5. Un 2, jā. Jā. Tā kā, davai skatāmies, cik ātri būsim lejā. Tiekamies. Čau. Viss, esam lejā. Kā pārsīdi, saka Dieva. Nu, labi. Ko? Cik ir tagad? 18. Pērā. 18, nu? 12 minūtes. Sanāk kad? Stunda. Jā. Es esi forši. Es skatos, ka tu vārtu ciet tagad. Jā, tas vada? Jā, gan jau tā arī, ka šī pat tā zinām. Vai aizslēgts? Jā, izskam pēc. Arī es nāk, tad es vaļā pagaidu. Jā, jā. Oh, thank you. O, filija. Ārā tikā. Mēs te paldies polijos, ko. Kas te darās ar plunmo. Vai tad ar akmiņiem gan. Sēkls te ir ļoti, tāpēc. Bēgums bijis. Laikam. Labi, laižam. No ko līdz plunmalē esam tikuši. Vienīgais, ka saldē gan. Tomēr nogulējām. Un arī tas, ka visur jūra atkāpsies. Ritīgs bēgums ir. Tā ka praktiski gan es nav kur piestāt, arī šeit rektos arī sadzēt, ka jūri projām visi ļoti sekli. Bet nu izpaldēties reāli gribas ļoti. Kā okeāns ir atkāpies, tā visur ir krabi. Mēs mēģinājām nofilmēt arī, bet nu, kā viņi sajūta vibrācijas, tā viņi ielien un paslēpjās. Aha, ka baigi grūni. Šeit gan ir kā jūra malā klausies. Tā jau ir smilts, es mums pareizi. Labi. Hello. Pikniks. Pikniks ar sākties. Jā, bet es gribu iegriezt jūrā. Es arī gribu. Jā? Jā. Nē, es neuzinu. Viņa grib ieskriet jūrā, es negribu nemaz. Šobrīd. Oi! Nu, nē, šo augsts gan. Šitas viņa esot augsts. Ko? Amo! Amo! Aha! Nu? Aha! Dabūjumas! Ko? O, cik forši. Augsti tu gribi teikt. Vai tiešām, man tu gribi teikt, ka šis ir augsts? O, Dievs! Cik kolosāli. Ko tev vēl vajag, ne? Ananās. Ananās? Jā. Viņai vēl vajag ananās. Jā, divas. Divas pie tam.
banāna? Jā. Jūs kā labu banāna? Starp citu. Jā. Mēs Latvijā bijām Lubānas ezerā un tur vasarā tur aptiem bija tik pats sekls. Un silts. Un silts, jā. Buļie jānanās. Bet tāds aromāts, ne? Un viņiem nav tāds vietā mīze, viņi tā kā... Aha, tik mīze tā. Tāpēc, ka nav zaļu nogriezt. Pa lielam šitā te mums otrā dienas sanāc. Nē. Tieši tā kā gribējām. Nu, kalns bija jāredz šodien. Kā pirmajā. Tādā nopietnā pārgājienā kaut kādā, ne? Jā, tas bija tik skaisti. Jo uzreiz te viedot to priekšstatu pa Maurīcijām. Tā kā... Obligāta lieta, kas jādara, kad atbrauc uz šajiem. Tas neko nemaksā? Nē. Nu, tī, cik mašīnas ir. Nu, mašīna labāk ir, protams, ka vairāk visādās turēsiet. Tas ir galīgi garām, man liekas. Tu pats dar, tu pats dar. Tad tu dar, kā tu gribi. Es domāju, ka šitā arī mēs beigsim dienu. Tā kā, paldies, ka skatījāties. Ne? Un turpinājums sekos jau nākamajā video. Čau! Maidītāji! Tas garšīgākais augsts Maurīcijas līdz šim, ko esam ēduši, ir ananās.